jautājums par mūsu pašvaldības Ventspils novada un Ventspils pilsētas apvienošanu, iespējamo, par ko tiek runāts. Arī Ventspils pilsētas un iedzīvotāji tagad izsaka savu viedokli arvien biežāk šajā jautājumā un saka, lūdzu, vai ņemot vērā, ka tāds ļoti būtisks pagrieziens prognozējas pilsētas un novada iedzīvotāju dzīvē, nevajadzētu prasīt iedzīvotāju pašu viedokli. Kāds ir jūsu viedoklis? Jā. Vai nevajadzētu rēķināties ar cilvēku viedokli? Ko viņi par to domā? Neapšaubām ir tas ir tas gadījums. Jā. Te bija jautājumi par pašvaldību referendumiem. Nu, tad šis būtu tas gadījums, kad vajadzētu, nu, principā būt tādam referendumu. Tas būtu pareizi. Katrā gadījumā socioloģisks pētījums jau, nu, jābūt ir obligāti. Un kam tas jāorganizē? Nu, tas jāorganizē tiem, kas šādu iniciatīvu izrāda. Ja? Šā gadījumā, ja tā ir valdība, nu, tad valdībai tas ir jāfinansē. Ja? Protams, mums nav vietējie referendumi, nu, vispār no likuma, bet nu, tā varbūt arī aptaujas referendumu formā, kurai, nu, vienmēr ir, protams, rekomendējuši raksturs. Tiem, kam ir tiesības nospiest pogu, nu, viņi var nospiest pogu jebkurā virzienā. Ja? Mēs nospiedām izstāties no PSRS, viņiem nospiest pogu iestāties kaut kur. Ja? Nu, tur viņiem to aizliegt nevar. Nu, lūk, tā kā es domāju, ka tādai aptaujai noteikti jābūt. Un pirms tam jābūt ir doma apmaiņai. Jāsaka, ka bija Kurzemes plānošas reģionā, es pats nebiju tajā sanāksmē, bet Vītoļņa kungs bija ministrs Pūcis kungs. Viņš minēja to, ka apvienot Republikas pilsētas ar novadiem, jautājums kuriem, jo Ventspils novads ir vienīgais, kas ir saglabājis Ventspils rajona teritorijā robežas, un Ventspils novads ir lielākais Latvijā. Lūk. Un, bet tur, nu, mēs gribētu iepazīties, un noteikti arī jebkurš cilvēks gribētu, uz ko tas attiecas, un uz Ventspils pilsētas iedzīvotājiem, un uz Ventspils novada iedzīvotājiem tas neapšaubām attiecas. Nu, kāda ir argumentācija? Nu, tas, kad ir administratīvā vara, nu, tas, nu, tā ir, tā ir. Bet bez administratīvās varas demokrātiskā valstī ir jābūt arī argumenti. Pagaidām argumentu, kas pamatotu šādu te nepieciešamību apvienot, teiksim, Ventspils pilsētu un Ventspils novadu vai Liepājas pilsētu, nezinu, cik to 5-6 novadus, jā, nav zināms arī, par ko iet runa, vecā rajona robežās, ja tas ir kaut kas savādāks, tāpat arī Jelgava un Daugavpili, Rēzekni, nu tā. Tad jautājums ir, kāpēc Rīgas pilsēta bez Rīgas rajona? Rīgai daudz vairāk problēma ir ar pie Rīgas pagastiem, ja? nekā mums. Mums vispār nekāda problēma nav. Nu tā, es interesējos, ko domā kolēģi no novada, viņi ir pret. Ja? Bet, nu, svarīgākais šajā gadījumā ir, protams, iedzīvotāju viedoklis. Tā kā, nu, protams, ja mums būs iespēja pajautāt, mēs to jautāsim, arī oficiāli rakstīsim, vai ministrs Pūcis kungs, nu, atsūta to pamatojumu. Un galvenais pamatojums jābūt, ka jums Ventspilnieki un jums novadnieki, Ventspils novadnieki, jums būs labāk. Tad konkrēti, kur, kā, kāpēc, kā tas izpaudīsies. Nu, ja ir labāk, nu, protams, es esmu par, ja ir labāk. Ja vienkārši apvienot tāpēc, ka apliecināt savu varu, nu, tas nav arguments pēc manām domām. Nu, tā. Jāsaka, ka Ventspils pēdējos 60 gados, Ventspils pilsēta un novads ir bijuši apvienoti. Nē, nav bijuši apvienoti. Pilsēta nav bijuši apvienoti. Ventspils novads, Ventspils rajons bija sadalīts divās daļās. Labais krasts pie Talsiem un kreisais pie Kuldīgas. Tā bija. Tas ir Hruščova idiotiskās reformas, kuras nodzīvoja tikai dažus gadus ilgāk nekā viņš par PSKP CK pirmo sekretāru. Viņam bija daudz idiotisma, tā skaitā arī par kukurūzu un tā, bet tas nebija vienīgais
arī par administratīvo reformu. Viņš bija nadzīgs uz visādiem brīnumiem, un nu, tas arī viens no viņa brīnumiem. Nu tāds tas stāsts, jā. Pie tam šobrīd jau apvienot, nu, bet tālākas ir. Teiksim, kādas ir finanses, ko tas nozīmē? Finanses saglabājas, nesaglabājas, kādas funkcijas un tā. Nekas nav zināms. Vienkārši saliksim kopā. Nu tā. Jāsaka, pie tām Ventspils novads ir lielākais Latvijas novads pēc teritorijas. Iedzīvotāju skaits arī gana zolīts, salīdzinot ar citiem novadiem 11 tūkstoši. Šobrīd prasība laikam citur ir 4 vai 5 tūkstoši novadā. Tā kā stipri vairāk nekā likums to prasa. Un man jau liekas, ka elementāri, ja likums prasa zinām iedzīvotāju skaitu novados un arī republikas pilsētās, nu tad, protams, tas likums ir jāpilda. Ja var jāmaina likums, ja? Nu, ja tādu ir pašvaldību, divas pilsētas republikas un neatbilst republikas pilsētas iedzīvotāju skaitam, Jēkabpils un Valmiera, nu tad viņiem to statusu viņi zaudē. Nu, kāda problēma? Nu, un novadiem attiecīgi, nu tad viņiem ir vai nu pašiem jāvienojas, jeb arī administratīvi tas jādod. Jo tik tiešām, ja tur ir tūkstots un mazliet vairāk cilvēku, nu, tas nav normāli. Tas tik tiešām nav normāli, jo attīstības centrs kā pilsēta vajadzīgs ir. Vajadzīgs. Nu, mēs esam attīstības centrs, priekš novada neapšaubām. Nu, tā kā jācer, ka mums iedos kādu argumentu, ar kuru mēs varēsim iepazīties un izteikt savu viedokli. Starp citu, pašvaldību harta parec. Viņi tur rakstīts ir pienācīgā veidā konsultēties ar pašvaldībām, jautājumos, kas uz tām attiecas. Nu, pagaidām pienācīgā veidā konsultācijas nav notikušas, paziņot vienkārši, ka mēs apvienosim, tā nav konsultācija. Eiropas pašvaldību hartas izpratnē. Bet, nu, es nezinu, varbūt tur uz ministru izdara kāds milzīgus spiedienu, varbūt cer kaut kādā veidā ietekmēt iespējamos vēlēšanu rezultātus pēc diviem gadiem. Nu, kādi tie mērķi? Ja tādi tie mērķi, nu, tad kāds tam sakars ar iedzīvotāju interesēm. Tad tā jau vajag pateikt. Skaidri un gaiši. Tas arī arguments, protams. Ja? Politiski mērķi, tas arī ir arguments. Nu tā. Tā kā skatīsimies. Ja? Nu, jāņem vērā, ka Ventspils novadā iedzīvotāju skaits ir, un man te tabuliņa, 4,5 cilvēku uz kvadrātkilometru. Man likās, ka 6, bet tas saskait izdalīts ir, ka 4,5 kvadrātmetri. 4,5 cilvēku uz 1 kvadrātkilometru. Nu, loģiski, ka ja Stopiņu novadā ir 200 cilvēki uz kvadrātkilometru, un Ventspilī ir 4,5. Nu, tad droši vien vairāk kā 20 reizes starpības, ka droši vien tur cerēt, ka tur būs milzīgas skolas un tur ir cits reģions. Nu. Nu, tas ir kaut kas līdzīgs, kā ir Somijā ir viņiem, kuri maz apdzīvoti un kā viņi to jautājumu risina. Tāpat arī ir, piemēram, tiepat Zviedrijā un kā viņi to jautājumu risina. Vienādi pieiet, vienādiem kritērijiem Stopiņu novadam, un kur ir gandrīz 200, Mārupes novadam, Salaspils novadam, kur arī 200, gandrīz, nu tur, uz kvadrātu kilometru iedzīvotāju. Tāpat kā Ventspils novadam, kur ir 4,5, nu tas nav pareizi. Pat Kuldīgs novadā ir 13 uz kvadrātu kilometru. Nu tā, labi. Bet, nu, vēl tas viss ir sākumā, tā kā es ceru, kad saprātīgi tiks darīts, tā kā es pagaidām tā. Tikai tā izsaku viedokli uz jūsu jautājumu.